Pašmāja režisors Mārs Martinsons ir uzdrošinājies ekranizēt angļu dramaturgu Viljams Šekspīra slavenāko mīlestāstu Romeo un Džuljetu. Šoreiz viens no visvairāk ekranizētākajiem darbiem ir tiek pārcelts mūsdienās, un strīds nebūs starp Montekiju un Capuleti dzimtu, bet gan starp latviešu un krievu tautības pārstāvjiem. Divkopienu sabiedrības konflikta centrā 16-gadīgā latvieta Džuljeta un 19-gadīgais krievu puisis Romeo. Scenārija autors Nils Saks, strādājot pie Lugas ekranizācijas, daudz laika pavadījis staigājot par Rīgas mikrorajoniem un klausoties par ko un kā runā pusaudži. Lielu valodas pienesumu scenārijā devuši arī paši filmā iesaistītie jaunieši. Ienest mūsdienu vidē, nedaudz saglabājot to gan to vieglumu un agresiju un humoru, gan arī pie reizes tomēr nenodarot pāri tam šekspīriskajam mantojumam. Tāpat kā filmas varoņi, arī filmēšanas komanda bija divvalodīga, bet jauniešu lomas atveidoja neprofesionāli aktieri. Tikai Romeo tēlotais filmas uzņemšanas laukumā paralēli Maskavā studēja aktieru meistarību. Tas man kā aktieram bija diezgan grūti saprast, kas tas ir mīlestība līdz nāvei, es kaut kā domāju ļoti ilgi, bet beigās es sapratu, ka tas skatos uz Lauru, es domāju, kā viņu var nemīlēt. Godīgi sakot, tā man tāda diezgan neplānota dzīves pieredze protams, kaut kur jau iekšā bija tas sapnis kļūt par aktrisi un tad tas bija tāds patīkams sapņu piepildījums. Reizēm skatoties no malas, tu vari atrast kaut kādu atbildi uz jautājumu, kas ir aktuāli tev. Varbūt ne tieši par to, par ko ir runa filmā, bet pilnīgi nejauši tu var atbildēt uz kādu jautājumu, kas ir tajā brīdī tev aktuāls. Tā filma var tev iekustināt. Liena Laviņa, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.